Re, viss ēters ir te! Skaidrs, ka ir ārkārtīgi būtiski, lai vēl pirms šī vecuma, kad var iestāties zemessardzē, jau bērnos un jauniešos radītu interesi par dažādiem ar aizsardzību saistītiem jautājumiem. Un tieši tāpēc Saeimas deputāti jau 2018. Gadā atbalstīja valsts aizsardzības mācības iekļaušanu valsts vidējās izglītības standartā noteiktajā izglītības saturā kā obligātu mācību priekšmetu, sākot ar 2024. Gadu. Jā, šobrīd izskan aicinājumi paātrināt šī satura apgūvu skolās, sākot jau ar nākamā gada 1. Septembri. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas Jaunsardzes centra direktors pulkvežleitnants Aivis Mirbaks. Labrīt. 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 Ja mēs runājam par valsts aizsardzības mācības nepieciešamību, protams, vērtējot šī brīža ģeopolitisko situāciju un kara darbību Ukrainā, kā jūs teiktu, cik svarīgs mācību priekšmets tas būs 2024. Gadā, kas būs tā ilgtermiņa ietekme? Valsts aizsardzības mācība jau tiek pasniegta kopš 2018. Gada. Divus gadus kā pilotprojekts un tagad no 20. Gada līdz 24. Gadam kā obligāti piedāvājumās izvēles priekšmets. Līdz ar to tā ietekme būs ne tikai no 24. Gada, bet ir jau tagad. Pilnīgi pareizi, ja jūs minējāt, un es vēlētos pielikt vēl vienu faktoru klāt, ne tikai ģeopolitiskā situācija, kura nav mainīga kopš 8. vai 14. Gada, bet arī mūsu vēsture liecina par to, ka mums ir nepieciešama valsts visaptverošā aizsardzība. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ne tikai bruņotie spēki, ne tikai zemessardze, robežsardze aizstāv Latviju, bet katrs pilsonis prot, zina, prot un vēlas aizstāvēt savu zemi. Un par to arī ir valsts aizsardzības mācība. Mēs cenšamies primāri attīstīt tikai trīs kompetences valsts aizsardzības mācībā. Pirmā ir vēlas aizstāvēt savu zemi, proti ir patriots, un šeit es runāju ne tikai par patriotismu krīzes situācijās, bet arī ikdienas situācijās, kā piemēram maksāt nodokļus vai iet uz vēlēšanām. Otrais ir zināšanas, ko darīt krīzes situācijā, un trešais ir prasmes, ko darīt krīzes situācijā. Par šīm trijām lietām tad ir valsts aizsardzības mācība, un tagad nonākot pie konkrētās atbildes uz jūsu jautājumu, vai valsts aizsardzības mācība ir nepieciešama. Es ceru, ka tagad sabiedrība ir sapratusi, ka tā nav cilvēku formu starpā iebiedēšana sabiedrības, bet tāda ir mūsu Latvijas ģeopolitiskā situācija un mums ir jābūt gataviem šādām situācijām. Mm-hmm. Ņemot šo visu vērā, vai jūs arī gribētu, lai tas process tiek vēl mazliet vairāk pasteidzināts no 2023. Gada, jau 1. septembrī tas būtu visās skolās obligāts priekšmets, un vai to praktiski vispār var izdarīt paspēt? Vai vēlētos pasteicināt? Jā. Vajadzēja jau būt gatavam vakardien vai pirms diviem gadiem piekrītu. Jo man vienā intervijā arī uzdeva jautājumu pagaidiet. 14. Gadā taču bija līdzīga situācija. Kāpēc mēs gaidām 24. Kāpēc jau 17. 19. Gadā nebija valsts aizsardzības mācība kā obligāts priekšmets? Un šeit īstenībā tas jautājums ir, manuprāt, jāvirs nevis mūsu virzienā, bet sabiedrības virzienā. Kāpēc sabiedrība nebija gatava jau pēc pirmās Ukrainas, nesauksim to vairs par krīzi, pēc pirmā Ukrainas kara jau nebija gatava šādam kultūras vai paradigmas maiņai savās apziņās. Un par praktiskām lietām, jā, ir jānotiek jāpiepildās diviem priekšnosacījumiem. Pirmais, valsts aizsardzības mācība ir jāiekļauj vispārējā izglītības standartā. Pirmais priekšnosacījums. Otrais, Jaunsardzes centram, tātad mums ir jābūt spējīgiem atlasīt, apmācīt no aptuveni 90 jaunsargu instruktors līdz nākamā gada septembrim, ja mēs vēlamies ieviest nākamā gada septembrī kā obligātu priekšmetu, jo jāapmāca valsts aizsardzības mācībā būs aptuveni 36 līdz 40 tūkstoši jauniešu, tātad valsts aizsardzības mācība ir divos gados, 10. un 11. klases vai tehnikumos 1., 2. vai 2. 3. kurs. Līdz ar to katrā no šiem mācību gadiem būtu 18 līdz 20 tūkstoši jaunieši. Jūs vispār minējāt, ja ka no 2018. Gada tad kā pilotprojekts šī mācība tika ieviest vairākās skolās, bet šobrīd pati mācība programma ir gatava, pilnībā izstrādāta, viss tur ir. Jā, skaidrs. Mācību programmu, kā jau teicu, pilotu projekts tāpēc arī bija, un mēs uzsākām ļoti mazā apjomā, 13 izglītības iestādēm tikai. Un pēc katra pusgada mēs tikāmies gan ar pasniedzējiem, jaunsargu instruktoriem, gan ar izglītības iestādēm par to,
kas būtu jāuzlabo šajā programmā. Tad, kad pilota projekts noslēdzās, tad valsts aizsardzības mācība tika izstrādāt programma, kura tagad ir pieejama Valsts izglītības satura centra mājaslapā, ja kuram pieejam, ja kurš var paskatīties temats, arī, protams, jaunsardzes centra mājaslapā. Un programma tiek piedāvāta, kā jau teicu, kā obligāti piedāvājamais izvēles priekšmets fakultatīvajā grozā, kā to moderni tagad saka. Mm. Tātad programma ir gatava, nodarbība plāna ir gatava, materiālie, tehniskie līdzekļi ir sagādāti. Esam gatavi šo programmu startēt. Tik tas personāls vēl, teiksim, ir jāapmācīja, kas arī mācīja šo visu. Var paspēt līdz tam 23. Gadam jau apmācīt to nepieciešamo skaitu, kā jūs teiktu. Sarežģīti, bet viss var izdarīt, jā. Jūs minējāt, jā, zināšanas prasmes noteikti ir tas, kā šobrīd rīkoties krīzes situācijā. Nu, kā šobrīd ir vērtējot arī pilotu projektu rezultātus un arī vispār darbojoties jaunsardzēm, būtu esot kā vadītājiem un redzot jauniešus, kas nāk un vēlas iestāties jaunsardzē. Kādas viņiem ir zināšanas par to, kā rīkoties, ko darīt krīzes situācijā? Vai viss ir no nulles jāiemācas tiešām? Nē, tik dramatiski tā situācija nav. Nav tas vēlns tik melns, kā mēs viņu mālējam, bet ņemot vērā tos apstākļus, kādi tagad ir Ukrainā, jā, arī mums ir atvērušās acis par daudziem tematiem, kurus mēs līdz šim bijām nonivelējuši un atstājuši tā kā novārtā, jo domājam, nu nē, nu tas taču vairs nevar piepildīties. Mēs taču dzīvojam jau citā laikmetā un citā pasaulē. Nē, diemžēl mums arī tagad ir jāpārskata savu mācību programmas un jāatgriežās pie saknēm. Starp citu, jā, vai jaunsardzē arī var jau novērot, vai, nezinu, mēs šodien arī ziņojām, ka tagad vēl skolas drīkst šodien turpināt pieteikties, kuras tad nu grib, kā, teiksim, mācīt no septembra. Varbūt, ka tos skaitļos secinājumus varētu izdarīt mazliet vēlāk par to, vai jaunsardzē arī, tāpat kā zemesardzē, teiksim, ir novērojams kaut kāds intereses palielināšanās jauniešu vidū, bet droši vien tīri tā tiekoties ar jauniešiem un runājot, vai jūs varat tiešām arī novērot to, ka pašu jau jauniešu vecuma vidū mainās šī interese un ka ir vairāk to puišu, kas droši vien pirmkārt puišu, varbūt arī meiteņu, kas tiešām vēlētos to apgūt un tagad nu, vairāk interesējās, varbūt es varēšu jau septembrī vai nevarēšu septembrī? Es sadalīšu savu atbildi divās daļās. Jaunsardzes centrs pasniedz gan jaunsargu interešu izglītību, gan valsts aizsardzības mācību, un tās ir divas dažādas metodes. Viena ir interešu izglītība, kā basketbols, šahs un tā tālāk. Otrs ir obligāti piedāvājamais izglītības priekšmets, mācību priekšmets. Par jaunsardzi, jā, mēs pagājušā gada decembrī bijām tikai 6000 jaunsardzē, tagad mēs esam jau 7500. Bet manuprāt, tas nav saistīts ar Ukrainu, tas saistīts ar pandēmiju. Jo tagad atkal ir laiks, pandēmijas skaitļi krītās, jaunieši, manuprāt, jau vairāk vecāki grib nostumt viņus prom no datoriem un brīvā dabā. Par valsts aizsardzības mācību, jā, mēs vēl joprojām lūdzam izglītības iestādes pieteikties valsts aizsardzības mācības realizēšanai jau no šā gada. Un tur mums izveidojusies ļoti interesanta situācija. Ja reģionos tātad Kurzeme, Latgala, Vidzeme, Zemgale. Situācija ir tāda, ka mums vēl vajag jaunieši. Mums ir instruktori, bet pietrūkst jaunieši. Aptuveni 1500 mēs vēl esam gatavi apmācīt no šā gada septembra. Līdz ar to izglītība iestāžu vadītāji lūdzu piesakaties vēl. Tad Rīgā ir pilnīgi pretēja situācija. Rīgā mums ir pieteikušies aptuveni 3000 jauniešu valsts aizsardzības mācības realizēšanai, sākot no šā gada septembra. Šeit mēs atkal lūdzam Latvijas pilsoņus kļūstiet par jaunsargu instruktoriem, tātad mēs piedāvājam konkurētspējīgu atalgojumu, labu kolektīvu, interesantu darbu vidu, un man liekas pats svarīgākais, ka tu esi daļa no kaut kā liela, ka tu vari formēt šos jauniešus, kuri tad nākotnē būs tie, kuri nodrošinās mums šo drošības sajūtu, ka mums nebūs jāuzdod jautājumu, vai Latvija ir drošībā. Tātad pilnīgi diametrāls situācija. Okay, es vien šobrīd pirms mācībām kāds jaunietis klausās mūsu sarunu domā, es arī varētu kļūt par jaunsargu, tad jc.gov.lv ir tā vietne, kur tad jaunsardzes centra mājaslapā var pieteikties. Ja? Jaunsargu instruktors, tieši tā mēs meklējam. Un tad pieteikties var gan mūsu mājaslapā, gan CV online, gan nodarbinātības valsts aģentūrā un tā tālāk.
Paldies jums liels par daudziem atgādinājumiem, par vērtīgo sarunu. Droši vien varētu vēl turpināt, bet laiks skrien uz priekšu. Tiešām jā, lai daudz dzirdīgu ausu un skolām arī vēlreiz atgādinām. Jā, noteikti sūtiet pieteikumus un iespējams jau no septembra jūs būsiet pārsteigti, cik daudz jauniešu patiesībā grib skolā apgūt šo priekšmetu. Paldies, ja tikai viņiem par to atgādina. Paldies. Paldies jums. Paldies. Jaunsardzes centra direktors Aivis Mirbaks šorīt pie mums rīt panorāmā.